Otrajā uzdevumā doti punkti A, B, C, kuri atrodas uz vienas taisnes, un kādi citi punkti A1, B1, C1, kas atrodas uz citas taisnes, un jāpierāda, ka ja AB1 ir paralēls ar A1, B, un AC1 ir paralēls ar A1, C, tad arī BC1 būs paralēls ar B1, C. Un mēs par šīm taisnēm neko nezinām, un arī par šo punktu izvietojumu neko nezinām, tādēļ aplūkosim gadījumus. Pirmajā gadījumā mums taisnes ir paralēlas, tad ir viena taisne. Mēs zinām, ka viņas ir dažādas. Uz vienas no viņām atrodas punkti A, B, C kaut kādā secībā. Es centīšos neizdarīt nekādus pieņēmumus, apslēptus atkarībā no tā, kādā secībā, jo tikpat labi varētu gadīties, ka punkts A vai C ir pa vidu tiem diviem pārējiem. Un tātad mums bija zināms, ka AB1, te kaut kur pieņemsim ir B1, ir paralēls ar BA1. Tātad šāda taisne ir paralēla ar otru taisni BA1. Un vienlaicīgi arī AC1 ir paralēls ar CA1. Tad mēs jau te zinām vienu no tām taisnēm. Šī ir CA1. Tad arī otrai, kas ir AC1, vajadzētu būt paralēlai. Tad šeit kaut kur ir punktam C1 jābūt. Un mēs redzam, ka šeit izveidojās divi paralelogramiņi. Un paralelogramiem ir tāda īpašība, ka vektori, tas ir šie te virzītie nogriežņi, ir savā starpā vienādi. Tad, piemēram, AB vektors ir vienāds ar B1, A1 vektoru. Un analoģiski AC vektors ir vienāds ar C1, A1 vektoru. Un ja mēs viņus atņemsim, tātad mēs no kreisās, no pirmā vienas vienādības atņemsim otro un iegūsim, ka AB mīnus AC šo divu vektoru starpība ir vienāda ar B1, A1 mīnus C1, A1. Un šis ir nekas cits kā vektors BC, un otrajā pusē ir vektors B1, A1. Nē, piedošanu. C1, B1. Tāds. Līdz ar to mēs esam ieguvuši, ka arī šis, varbūt iezīmēsim viņu violetā krāsā, ka arī šis vektors BC ir vienāds ar C1, B1, ar šo vektoru. Un tādēļ arī taisnes BC1 un CB1, viņas būs savā starpā paralēlas. Ievērosim, ka mēs šeit būtu varējuši arī bez vektoriem un vienkārši ar nogriežņu garumiem salīdzināt, bet jo paralelogramā arī pretējās malas vienkārši pēc garuma ir vienādas, ne tikai kā vektori. Bet tādā gadījumā mums būtu jāaplūko vairāk visādas iespējas atkarībā no tā, vai šis punkts B atrodas starp A un C, vai mums šeit ir jāsaskaita vai jāatņem. Ja mēs atņemam viņus kā vektorus, tad mēs aplūkojam visus tos gadījumus vienlaicīgi, jo mēs neinteresējamies par to, kurā virzienā ir, vai tas vektors AC ir
tajā pašā virzienā, kurā vektors AB, vai viņi ir pretēji vērsti, un tā tālāk. Tie visi gadījumi mums šeit ir aplūkoti. Gadījums, ka taisnes sakrīt, mūs īpaši neinteresē, jo bija dots, ka taisnes ir dažādas. Nu, un mums atliecas izskatīt gadījumu, kad abas taisnes ir krustiskas. Tātad ir divas taisnes, kuras krustojas punktā O, un punkti A, B, C un A1, B1, C1 atrodas attiecīgi uz vienas un uz otras. Un šeit mēs nezinām, kurā pusē no krustpunkta viņas atradīsies, tādēļ mēs ieviesīsim uz abām taisnēm virzienus un ieviesīsim tādu apzīmējumu, ka virzīts nogrieznis, kuru mēs apzīmēsim ar tādu svītriņu, tātad O, A, viņš ir vienāds ar, tas ir skalārs lielums, kas ir, kurā absolūtā vērtība sakrīt ar nogriežņa OA garumu, bet viņš ir lielāks par nulli, ja A atrodas uz pozitīvo pusi no taisņa krustpunkta. Ja A, tātad, ja OA ir virzīts bultiņas virzienā. Un savukārt, ja ir te kāds uz cits punkts B, tad OB būs negatīvs lielums, kurš būs, jo tāpēc, ka OB ir pretēji bultiņai. Mēs īstenībā nezinām, kādā virzienā īstie punkti A, B, C ir virzīti, bet mēs vienkārši ieviešam šādus apzīmējumus. Un tad ir spēkā šādā vispārinātā Tallesa teorēma. Ja mēs novalkam divas paralēlas taisnes, tad šeit rodas vēl citi punkti B1 un A1, tad tādā gadījumā šo te virzīto nogriežņu, kuri varbūt tātad gan pozitīvi, gan negatīvi garuma attiecība, tātad OA pret OB1 sakritīs ar attiecību OB pret OA1. Nu, un ja viņi ir vienā pusē, tad tā ir parastā Tallesa teorēma. Ja viņi ir pretējās pusēs, tad tur tās zīmes noīsinās. Bet sakarība ir spēkā jebkurā gadījumā. Nu, un mēs vēl arī zinājām, ka līdzīgu apsvērumu dēļ OA pret OC1 ir vienāds ar OC pret OA1. Nu, un tagad abās vietās krustiski sareizināsim. No šīs te mēs iegūsim, ka OA reiz OA1 ir vienāds ar OB reiz OB1. Un no šīs iegūsim, ka OA reiz OA1 ir vienāds ar OC reiz OC1. Ievērojiet, ka mēs šeit reizinām nevis vienkārši nogriežņu garumus, bet nogriežņu garumus, kuriem nāk līdzi zīme, atkarībā no tā, kurā virzienā tie OA un OC nogriežņi ir vērsti. Un no šejienes mēs iegūstam arī sakarību, ka O, A, jeb teiksim tā, OB reiz OB1 ir vienāds ar OC reiz OC1. Līdz ar to arī varam pamatot, ka OB pret OC1 ir vienāds ar OC pret OB1. Un tas bija tas, kas mums jāpierāda. Mums bija jāpamato, ka ja te vēl ir arī tātad cits taisņu virziens
uz kurām atrodas tās B un C punkti, ka tad arī teiksim, šeit būtu kaut kāds punkts C1 un te attiecīgi būtu punkts C. Nu, tad tādā gadījumā arī CB1 un C1B arī šie te gabaliņi būs sanāktu mums paralēli. Tātad šis te nogrieznītis būtu paralēls ar šo te nogrieznīti. Nu, un mēs esam atplūkojuši gandrīz visus gadījumus ar dažiem izņēmumiem, kas varētu vēl gadīties, ja šīs taisnes, kuras te krustojās, vispār neatbilst Tales teorēmai. Tas ir, ja kāda no taisnēm A, B1, piemēram, sakrīt ar kādu no jau dotajām, bet tādā gadījumā izrādītos, ka visi seši punkti atrodas uz vienas taisnes. Nu, un tad viss ir triviāli spēkā. Un visbeidzot, vēl varētu gadīties, ka kāds no punktiem A sakrīt ar abu taisņu krustpunktu. Un tādā gadījumā arī šo te apgalvojumu rakstītā nevar, jo būtu sanāktu dalīt ar nulli. Bet arī tos gadījumus var viegli aplūkot un iegūt, kā ir visās situācijās mēs secināsim, ka CB1 ir paralēls ar C1B. Nu un ievērosim, ka mums šeit bija visu laiku, lai jāoperē gan paralēlo, gan arī krustisko taisņu gadījumā ar virzītiem nogriežņiem, nevis vienkārši ar attāluma attiecībām. Jo ja mēs sāktu ar attāluma attiecībām, tad mums būtu nu, vismaz trīs vai vairāk apakšgadījumi atkarībā no tā, kurš punkts atrodas pa vidu, kuri atrodas gar malām. Nu, un mums būtu jāatkārto pēc būtības tie paši spriedumi daudzas reizes atkarībā no šo punktu izvietojuma, par kuru mēs neko nezinām. Nu, un tādēļ nācās ieviest šos virzītos nogriežņus vai atkal iepriekšējā paralēlo taisņu gadījumā vektorus.